седат на финал, свиня ще дадат. А трака лайка и паши, и паши, и паши, екстрадети сърпин, мону, мону, ну, курши, израел. Трака Результаты и пошнек скротомси Робин Брунтерсон отдавит по номеру. Otrais ceturtā fināls mūsu acu priekšā un gaidām atrisinājumu no otrā ceturtās. In this race, and number 17, Halvard Boen, Nidal. Yes. Sims Ellis ir vadībā, šobrīd Sims Ellis takes the leading position. And behind him, number 16 and 5. Šajā slēpojumā pēdējais pusfināls Hans-Peters Lukja, norvēģis, kas uzvarēja uzvaras pārkā, jau uzreiz ieņem pirmo vietu un vērosim, vai viņš tā slēpos līdz finišām. Thank you.
Aiz viņa ir Pēters Kummels no Igaunijas. Novēlēsim arī Igauņiem veiksmi. Viņiem viens no līderiem krita ceturtajā finālā un neatpastījās pusfinālam. Varbūt šoreiz Pēters Kummels būs ar tiem, kas iekļūs galvenajā. Un Kursens un Kummels man šiet, ka tomēr uzvarēs šo sacensību, jo nu nekas nemainīsies un ar septīto. Dear participants, small problem for Estonian teams. Almost one able also. Izšķirošā sacensība dāmu finālā Petres. Lieliski skrien, lieliski slēpo. Dalībniece šeit atpārliecino. Komanda Lēnīn! Komanda Čarstī! Atbrojiet nekvi! Komanda Sāravo Jūt! Tā ir Ingvild Klubska Kosberg. Viens ir mājas un cīņa par otro un trešo vietu. Applause! The sprint competition winner is Ingvild Klokstad Osberg, Norway! Come on, Sara! Come on, Sara! The second, Erasmuson! And sācies A-fināls! A-fināls vīriešiem! Kurs izcīnīs uzvaru? Vai atkārtoti? Hans-Pēters Lukjā vai Pēters Kummels? Varbūt Robins Brantesons? On the track. Brintesons. Un turpat arī Hans-Pēters Lukjā. Tas notiks.